Re! Viss ēters ir te! Gleznotāja Māra Kažociņa konsekventi tiecās piešķirt īstenībai citu, dziļāku jēgu. Atsakoties no didaktiska satura un sīkmanīgām detaļām. Viņa vēlējās studēt arhitektūru un līniju un formu, konkrētību ienāk arī viņas darbos. Un kā viņa pati ir vienā intervijā ir teikusi, tad viņu jau neinteresē, pieņemsim, ainava kā tāda vai kaut kāda šī reālā vide vai kā, bet viņu interesē tas, ka viņa gleznā var domāt. Un lūk, tas ir tas, kas ir ārkārtīgi manā skatījumā būtiski, ka viņa ienes šo domāšanas jēdzienu. Studiju laikā 1961. Gadā viņa radīja kompozīciju Spirāle, kuras nosaukums kļūst par šīs izstādes nosaukumu. Un tas lieliski raksturo viņas izstādes būtību. Uz šo spirālu veidu kustību viņa savā ziņā ir arī nu, tāds 70. Gadu, tas cilvēka eksistenciālās sajūtas atveidojums, savu vietu tāda atsvešinātība un tāda kustība bez sākuma, bez gala, bez mērķa, bez rezultāta. Kažociņas draugi 60. 70. Gados bija Rīgas pantomīmas mākslinieki un radošās pasaules cilvēki. Cilvēks viņu gleznoja askētiskus, nedaudz robustus, stilizētus. Un tad viņa ieliek simbolus. Nu, kaut vai pieņemsim, viņai šis zirga motīvs ļoti daudz parādās darbos. Jo zirgs, nu, tas, ar ko mēs asociējam, kaut kādas iekšējās trauksmes simbols, apzīmējums. Ja? Mēs redzam statiska vīrieša figūra, ļoti nu, tāda sevī koncentrēta un viss. Un tad ir šīs te trīs zirgu figūras. Leģendārs ir tas par gleznu Zēģeļa Jēkabs. Viņa vārdu mākslinieca atrada Saldzgrīvas kapsētas piemineklī uzrakstītu, bet pašu tēlu piebalgā. Redz, kur ir mans Zēģeļu Jēkabs? Nu, uzrunāja vīru un tā, ka šis Zēģeļu Jēkabs no Saldzgrīvas patiesībā ir piebaldzēns. Un kungs labprāt piekrita, pozēja, mākslinieca lika mūziku un no Baha līdz arī līdz populārajai estrādei. Un nu, tā arī tapa šis darbs. Māras Kažociņas darbu iekšējā pasaule valdzināja skatītājus padomi laikā, jo tiem nepiemita liekulīga dubultmorāli. Gleznas ir vērtīgas arī šodien. Izstāde Spirāle Māra Kažociņa. Glezniecība aplūkojama Mākslas muzejā līdz 6. februārim. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.